Gada nogale, Ziemassvētku un jaunais gads tradicionāli ir lielākā pārēšanās visa gada garumā. Kā ierobežot pārmērīgo ēšanu, ko labāk ēst un ko darīt, jau ir jau par vēlu un svētku gardumi apēst pārāk lielos daudzumos. Kung, šorīt mums gatavs stāstīt gastroenterologs Anatolijs Danilāns, viņš mūsu studijā. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kā tradicionāli ir manāms pēc svētkiem pacientu pieplūdums, tie, kur ir negausīgi, var teikt, Ziniet, ko ir manāms? Diemžēl ne tik daudz, ka negausīgi, bet diemžēl vairāk tāpēc, ka pārāk alkoholu lietojuši. Jā. Un ar ēdienu? Pilna nodaļa ar piedzērušiem dzērājiem. Bet kā ar ēšanu? Ar ēšanu, es sacīšu, tā ir jau kādi, vārds sakot, bet ēšanai cilvēku organisms ir sagatavojies. Tā kā, ja kādreiz uz svētkiem ar ēst durciņu vairāk, tik liela tā neraža nav. Bet ir tā, ka Ziemassvētku un jaunais gads tiešām ir tā lielākā izēšanās? Ir gan. Jā, bet, ziniet, es jums pastāstīšu. Teiksim, visi tās nelēmes, kas ir ēšanas dēļ, viņas jādara, lai panāktu organismam kaudu ļaunumu, jādara mēnešiem gadiem. Ja viņš tur tikai pa Ziemassvētkiem, nu, tad atskaitot, nu, varbūt ir stipri pārēdies, tur kaut kur krūma malā piedošana pateicienu izvēmies, tad tas ir arī viss. Tas organisms ir trīs dienu garumā tāda laba paēšana neko daudz. Nu, īstenībā nav laba lieta, jo redziet, tur ir slēpies viens apstākles, vai ne? Jo cilvēks ir labi paēdis, viņš ir iekļūt hroniskā labi ēst gribošajā. Un tad mums nāk tie pārbarotie resnuļi un Latvija veiksmīgi dzenās Amerikas Savienotajām valstīm pakaļ šajā aspektā, vai ne? Tur ir visi, kuri varēja pārbaroties, tur ir visi pārbarojušies. Latvijā vēl visi nav. Nu, varbūt, ka Ziemassvētki palīdzēs. Ne, nu, protams, ka pārēsties nevajag padancot, paspēlēt, muzīka, pastaigāties, nesēdēt aiz galda un kaut kādas tur stulbas runas stāstīt viens otram, vai ne? Ne, ēst pārlieku nevajag un apstāties, ka vēl gribas, jo ja viss ir garšīgs. Bet tās fiziskās aktivitātes, tā dejošana un rotaļās iešana un trakošana pēc tās lielās ēšanas nav slikta? Paklausties, es jau vienmēr esmu sacījis, ēšanas dietas ierobežana šešanā, nu mazāk ēstas, lai to savu ķermeņu grīzes saudzētu, ir tukša skaņa, nu tukšā viens pēc piena, nu nekam nedarīgs paņēmiens, ja tam neseko fiziskā aktivitāte. Paņemtais liekais ir jānosvili, nenostu vai ne. Ja tas ir kopā, tad jau nav tikai traki. Vai Jūs sacījāt, ka mēs dzenamies pakaļ Amerikas Savienotajām valstīm un vispār rietumu pasaulē ar pārēšanos un apkalpošanos. Kā vai ir atšķirība jaunajā paudzē, kāda ir ēšanas paradumi? Jā, ir atšķirība arī. Jā, dzenās pakaļ. Kas ir tie sliktāki iedomi, kas jauniešiem šobrīd ir? Liekās kalorijas, vienkārši pārāk daudz apēdi. Man kādreiz žurnālisti saka, varbūt tas ir kokā, čipsi, kola. Nu, arī daļai, protams, un tas to veicina. Bet kokā, čipsi, kola nav tik traki, ja viņus neēd katru dienu. Ja viņš sāk šos te treknos produktus katru dienu, kokā jau arī ūglihidrātus saturu vai ne, cukuri ir taukos pārvēršās, tad tā ir nelēma. Kā jums šeit vai skolās ir attaisnojies liegums pārdot neveselīgu pārtiku? Jā. Es domāju, ka jā. Ceru, ka jā. Datu man nav, bet domāju, ka tas ir jādara. Vai ne? Un es ļoti priecīgs, ka mani šodien paaicinājat, ka stāstīšu mīļi latviešu, grievi, no ukraiņu vai baltkrievi. Latvijas cilvēki nepārēdēties. Tas ir pats. Nevajag arī tādu pie galda tur nevajag. Kaut ko paknābājiet un skrieniet pie meitenes padanco. Starp citu, kas ir no tradicionālajiem ēdieniem, ko ceļam galdā Ziemassvētkos? Nu, tas saldumi, neveselīgākais. Kūkas. Pirmā vieta ieņem kūkas. Tās ir pirmā vieta kūkas, ir briesmīgāk ēdiena par kūku, es nezinu. Jo tur ir gan treknumi, gan oglihidrāti, kas pārvēršas taukos vācokot. Kā mūsu tradicionālo cūku, šņukuru? Ziniet, cūku, šņukuri, bišķiņu varētu. Viņš nav tik traki. Ar nav, nu teiksim, viņu pieliksim kaut ko tuvu neitrālajiem. Nu, ja tu sadzeni iekšā daudz, tas nav labi. Bet principā nē. Un kā ir ar zirņiem, pupām un štovētiem kāpostiem? Ziniet, zirņiem, pupām, kāpostiem ir labi. Ja nebūšu ēderu, zirņi būšu ēderu, uzbūšu ēderu, vai nu, ja to samienu. Bet tad jau var sanākt nesmuki, kad iet skaitīt dzēvo peglītes. Nu, dabīgi, un pēc tam nāk šāviens ārā, vai nekā saka, ar reaktīvā dzinēja spēku. Tajā ziņā, jā. Kas ir tas veselīgais, ar ko var kūks, piemēram, aizvietot svētku galdā?
dārzeņi, zivis, nu, dārzeņi gaļu. Dārzeņi jau parasti tradicionāli kūkas vietā dārzeņi gluži cilvēki negrib, bet kaut kas tāds salts un našķīgs, bet veselīgs. Vai, ziniet, ko es pasacīšu? Es jums vēlreiz sacīju, ka vienreiz sacīju, ka pārbaroties Ziemassvētkos un palikt resnam tam dēļ uz visu mūžu, tas nav iespējams, ja tu to nedarīsi pēc tam katru dienu. Tad jaungada apņemšanās vairs neesi tik daudz cik Ziemassvētkos. Ziniet, laikam tādas apņemšanās ir labas lieta, vai ne? Man viņa patīk. Nekas jau tu īstenībā nesanāk. Man ir daudzi pacienti vai kolēģi. Nu, no jaunā gada, punktu cauri un tā tālāk. Iet kā gājis, vai ne? Bet, nu, laba doma, vismaz mēģinājums ir labs un es viņu apsveicu. Tā ka visus klausītājus aicinu, nu, apņematies, vai ne, mazāk ēst, vairāk kustēties. Un ziniet, ka ar ēšanas ierobežiem nekas tur nesanāks. Tikai tad, ja šie te divi faktori kopā. Mazāk ēst, vairāk kustēties. Kā jūs kopumā vērtēt, vai veselības ministrijas politika attiecībā pret veselīgu dzīvesveidu šobrīd ir pietiekami mūsu sabiedrībai? Īstenībā, domāju, tā vērtēt, es domāju, vairāk un nav vairāk dažus pāris latiņus varētu iedot. Nu, jo tā jām dot pa brīvu, kas gribu, vai nerīkot mačus kaut kādus, kas gribu, vai kas jaunākas, tā tālāk. Bet ar aizliegumiem, kā iepriekš veselības ministrijā bija plānā neveselīgai pārtikai uzlikt nodokli, piemēram, vai tas jūs prāt? Jūs sakāt vēl kaut uz pārtiku, es jums teicu, ka pārtikas nav. Ir pārtika un kustības. Nu, ir divi, nu nav viņi, nu kā tu viņi dalīs viens no otru? Vai nekā saka uz to. Nē, protams, neveselīgai pārtikai nevajag pārdot un kaut kā tam tur indēm vai ne, un kā saka uz to. Bet tikai, diemžēl, dažreiz neveselīgu pārtiku uzskaita par to, ko visā pasaulē lietoja ģenētiski modificēto pārtiku, tā nav neveselīga pārtika. Bez ģenētiski modificētās pārtikas mums puse pasaules jau būtu apmiruši. Vilciens ir aizgājis, mums zemīte vairs nevar dot tik daudz produktu, ka mēs visi cilvēki varētu būt labi pabaroti, ja mūsu audzēs visu tikai zemnieku saimniecībiņās. Paldies jums liels. Liels paldies un lai jums arī ja patika, veselīgs tad, svētku galds un pēc tam kustības. Es tu viņu iešu uz stradiņiem kājām. Paldies jums liels. Liels paldies par sarunu.